Re! Viss ēters ir te! Lai ar savu automašīnu braukt ekonomiskāk, eksperti iesaka atbrīvoties no liekā degvielas patēriņa. Tas rodas gan no autovadītāja braukšanas stila, gan no automašīnas tehniskā stāvokļa. Jāceras, ka atvērti logi, ieslēgts sildītājs vai kondicionieris arī palielina degvielas patēriņu. Ieteikums ir nepārspīlēt ar temperatūras kontrastiem. Ja ārā ir plus 27 grādi, tad mašīnā liekam nevis 17, bet 22. Pievērsiet uzmanību vai palūdziet meistaram darbnīcā pievērst uzmanību, cik viegli vai cik grūti griežās jūsu automašīnas riteņi. Jo parasti pēc ziemas, kad ielas kaisa sāli, notiek dažādas korodēšanas iekšā, bremžu uzlikas vai bremžu loki, ja, tiek piesista dažādiem netīrumiem, un līdz ar to jūsu automašīnas riteņi vairs negriežās tik brīvi, kā būtu jābūt, bet viņi visu laiku tiek bremzēti. Degvielas ekonomijai par labu nāks pareizi noregulēta auto savirzi, riepas ar tādu izmēru, kādu rekomendējis ražotājs, un pareizs spiediens tajās. Jumtas, stieņi un kastes brīdī, kad nekas tajās netiek pārvadāts, jāņem nost. Starp citu, droša un ekonomiska braukšana iet roku rokā. Pamats tajā visā ir vienkārši skatīties, sekot līdz satiksmei, skatīties 2, 3 un 10 soļus uz priekšu, paredzēt, kas uz priekšu notiks, cik tas ir iespējams. Jebkur bremzēšana, kas ir ātrāk no 3, nekā no 30 km/h, ir jau papildus degvielas patēriņš. Ja mēs vienreiz ieskrienamies līdz 50, nobraucam pusi kilometru un nobremzējam, īstenībā puse no visas degvielas mums jau ir aizgājis bremzēšana. Jo pēc iespējas vienmērīgākā ātrumā brauksim bez liekiem uzrāvieniem un bremzēšanām, jo sanāks taupīgāk. Stāvot uz vietas motori ir vērts izslēgt, ne pavēlti ir stop-start sistēmas, un ja tās izslēdz, var rēķināties, ka 5-10% degvielas patēriņš palielināsies apdzīvotās vietās. Uzsākot kustību, nevajadzētu to darīt kā gliemezim, jo tādējādi tiks panākts tieši pretējs efekts. Degvielas patēriņš pieaugs. Arī sportists starts nav labākais risinājums. Pietiekami dinamiski var pātrināties, lai mēs uzņemot šos 50 km/h. Nu, nepavadām pārāk daudz laika pātrinoties, jo tieši tas pātrinājuma posms ir tas, kurā tiek tērēta degviela. Ārpus pilsētām jāievēro līdzīgi principi. Strauja ātruma uzņemšana un bremzēšana apdzenot citus transporta līdzekļus palielina degvielas patēriņu. Konstants ātrums vai nu vienmērīgi turot kāju pedāļu vai izmantojot kruīzes kontroli būs labākais risinājums. Braucot no kalna zemē, būtu ieteicams atslēgt šo kruīzes kontroli, lai mūsu mašīna nebremzētu, lai mūsu mašīna ripo pati brīvi zemē, un savukārt braucot pret kalnu augšā, atkal viņu attiecīgi ieslēgt, lai mēs atkal dabūtu to pašu izejas ātrumu, kādu mēs bijām pienākuši pie šīs nosacītās ielejas. Ja salīdzinu tādu agresīvu un nepareizu braukšanu un tādu kārtīgi piedomājošu ekonomisku braukšanu, tur var atšķirties patēriņš vairāk kā 10% arī, pilnīgi noteikti, ja ne pat vēl vairāk. Eksperti atzīst, ka vislielākais ietaupījums radīsies mainot gan savu braukšanas stilu, gan pareizi plānojot savu ikdienu. Ja tas ir iespējams, jāizvērās no pārvietošanās sastrēguma stundās. Ja jābrauc uz veikalu, tad labāk to darīt pat ceļam pēc darba, nevis speciāli tam darbināt mašīnu kādā citā brīdī. Ulds Birziņš, AutoAlts, Latvijas televīzija.